Jau ierasts, ka janvārī Madonā sportisti atskatās uz aizvadīto gadu, tiek izteiktas atzinības un pasniegtas gada balvas sportā. Kāda tad ir pašreizējā sporta dzīves bilance Madonas novadā? Kādas ir tās prioritātes, kam pašvaldība pievērš uzmanību, lai atbalstītu sportiskās aktivitātes? Sporta jomā pašvaldība ir divas, manuprāt, galvenās atbildības. Pirmais, sakārtot to vietu vai sporta zāli, Vai konkrētos laukumus, būtībā infrastruktūru. Tas ir viens un otrs nodrošināt procesu. Ar pašvaldības gādību ir izveidota vērienīga sporta infrastruktūra visā novada teritorijā. Bez apjomīgākajiem objektiem – halles, BMX, trases, smeceris, sila – ir rekonstruēta virkne sporta zāļu, stadionu, pilnveidoti laukumi gan vasaras sporta spēlēm, gan darbojas ledus laukumi un slēpošanas trases ziemas aktivitātēm. Vai paši sportisti ir apmierināti ar izveidoto sporta bāzi? Novads. Nevar piedāvāt pilnīgi visu spektru sporta veidus un pieejamību, taču sports ir tā nozara, kur novadā cilvēki strādā, par to domā un domā arī attīstās. Jo vairāk cel, jo vairāk dari, jo vairāk vajag. Apmēram sajūta ir tāda, kad arī uzceļot šo sporta centru, viens otrs treneris saka, ka viņam vēl treniņam vietas ir pamaz. Nu, tas laikam ir, jo cilvēkam nekad nav gana. Priecē, ka sportiska domāšana piemīt arī novada vadībai. Cits pats aktīvi nodarbojas, bet cits savukārt ir dedzīgs līdzjutējs. Hokejs patīk skatīties. Tas laikam ir tas, kas teiksim, aizraujas vairāk mūsu teiksim, novadā. Laikam jau interesants ir BMX, laikam tāpēc, ka mums viņš ir viens no jaunākajiem sporta veidiem, kas ienāca Madonā, floorballs. Tas varētu būt tas, kas ir tas skatāmākais, basketbols, visas sporta spēles. Man pamatā divi sporta veidi, tas ir motokrass un floorballs. Floorballs 10. Gadā ir bijis Madonas novada sporta veida prioritāte no komandas sporta veidiem. Domāju, ka par atbalstu nevajadzētu sūdzēties, ir bijuši iespējas gan trenēties, jauniešiem gan startē sacensībās dažāda veida, floorballs, es domāju, labā līmenī. Daudzviet jaunā gada finansējums tiek gaidīts ar bažām. Kā topošais pašvaldības budžets ietekmēs sporta dzīvi Madonas novadā? Būs samazinājums sistēmai kopumā, būs apmēram 5% samazinājums uz dažādiem uzturēšanas tehniskiem pasākumu izdevumiem atalgojuma sadaļā. Mēs neplānojam samazinājumu, līdz ar to štatus un grupas varēsim uzturēt iepriekšējā līmenī. Taču ar finansējumu vien ir par maz. Lai sasniegtu augstus rezultātus, ir jābūt tikpat augstiem mērķiem. Neapstāties pie sasniegtā, vienmēr sev nospraust mērķus, varbūt pat brīžiem tādus, kuri liekas, ka nav sasniedzami, bet ticiet, kad tie mērķi, kurus tu nospraut, pa lielākai daļai, ja tu cīnies dari, tad viņus arī var sasniegt. Ja tu gribēsi uzcelt pili, tad tu uzcelsi pili. Ja tu nospraudīsi mērķi uzcelt būdiņu, tad tu uzcelsi būdiņu.